Jaunās konservatīvās partijas līdere Eiropas parlamenta vēlēšanās būs bijušais satiksmes ministrs Tālis Linkaits, kuram sarakstā tiks atvēlēts pirmais numurs. Ar otro kandidēs dzenietis un publicisti Lijāna Langa, bet ar trešo partijas priekšsēdētājs Gatis Eglītis. JKP uzskata, ka līdzšinējie Eiropas parlamenta deputāti no Latvijas nav spējuši panākt straujāko Latvijas attīstību. Tikpat daudz, cik Putins ir prezidents Krievijā, tik Roberts Zīle, Ines Vaidere un Sandra Kalniete ir Briselē. Un vai no tā ir kaut kas labāks kļuvis Latvijas valstī, tas ir jāizspriež vēlētājiem. JKP izvirzījusi 5 galvenās prioritātes – nacionālo interešu aizstāvību, vieglas uzņēmēju darbības nodrošināšanu, latviešu valodas aizsardzību, birokrātijas mazināšanu un migrācijas politikas maiņu. Briselē līdz galam tomēr nav izpratnes par okupācijas procesiem, par negatīvām sekām, par pārtautošanu, kas Latvijā notika, par etniskā sastāvu maiņām, kas Latvijā notika padomu okupācijas gados, un no tā ir viegli izdarīt slēdzienu, ka mēs nevaram uzņemt migrantus. Līdz šim mums ir grūti gājis, teiksim, ar nacionālo interešu aizstāvību. Vairāk tas ir tāds bijis, no mums Brisele liek kaut ko darīt, un tad mēs skrienam un daram. JKP soli drīzum atklāt visu kandidātu sarakstu. Eiropas parlamenta vēlēšanas notiks nākamā gada jūnijā, bet kandidātu sarakstu iesniegšana sāksies jau janvāra beigās. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.